Re, viss ēters ir te! Kad ziņās redzam aurojošu pūli, kas mēģina izlausties cauri robežas žogam, daudziem kļūst baili. Kad redzam uz robežas iestrēgušas ģimenes ar bērniem zem klājas debes, mums kļūst žēl. Cilvēki, kas ikdienā strādā ar patvērumu meklētājiem, saka, jebkurā situācijā galvenais ir nezaudēt cilvēcību un saprast, ka starp cilvēkiem ar ļauniem nodomiem vienmēr ir tādi, kas tiešām ir situācijas ķilnieki un kuriem nepieciešama palīdzība, lai kāda ādas krāsa vai izcelsme tiem būtu. Latvijā liela daļa sabiedrības pret citas rases, ādas krāsas kultūras cilvēkiem attiecas ļoti noraidoši, atzīst eksperti jaunākajā digitālā projekta Būris sērijā. Organizācija Patvērums drošā māja pērn uzsāka kampaņu Viena Latvija dažādi cilvēki, kas iepazīstina ar konkrētiem citu tautību un kultūru cilvēkiem, kas atbraukuši un iedzīvojušies Latvijā. Pēc kampaņas daudz Latvijas iedzīvotāji mainījuši domas. Ļoti daudz ir atzinuši pirms šiem te kursiem, ka tiešām šis te nezināmais mūs baida. Un tas ir normāli, loģiski saprotams. Ja mēs nezinām, mēs baidamies. Ja mēs iepazīstam šo te svešo, šis svešais vairs nav svešs. Organizācija Patvērums drošā māja jau daudzus gadus ikdienā strādā ar bēgļiem, patvērumu meklētājiem, arī cilvēku tirdzniecības upuriem. Eksperti novērojuši, ka šajā jautājumā mūsu pašu sabiedrība ir ļoti vienota. Latviski un krieviski runājošo iedzīvotāju viedoklis sakrīt. Mēs izliekamies, ka mēs negribam to redzēt, jo nu, pēc tādas mums jau ir vieglāk izlikties un neko daudz nezināt dzīvot ar tajā savā burbulī. Integrācija ir divvirziena procesa, saka eksperti. Solis pretī jāspēr abām pusēm, gan Latvijas iedzīvotājiem, gan iebraucējiem. Šim cilvēkam, kas ir iebraucis Latvijā, viņam ir jāsaprot, kāda te tā dzīve būs. Ja? Jāsaprot tā latviešu kultūra, viņa jāciena, un ka te vienmēr svinēs Mārtiņus, Meteņus, Ziemassvētkus, Jāņus. Bet arī šim te Latvijas iedzīvotājam, man nav uzreiz tur jākrīt ap kaklu un pateikt, es tevi mīlu, nē. Bet ar cieņu, ar savstarpēju sapratni, ka viņam ir savas tradīcijas, ka viņam ir savas ģimenes vērtības, kas būtu atšķirās no mūsējām. Lielākā etniskā minoritāte Eiropā ir Romi. To pārstāv arī Eiropas parlamenta deputāts no Vācijas, Romeo Francis. Viņš uzskata, ka institucionālais rasisms pret cilvēkiem ar čigānu izcelsmi pašlaik Eiropā arvien izplatās. Labākais piemērs nesot arī Eiroparlaments. Ziniet, mums šeit parlamentā ir daudz kolēģi ar galēji labēju politisko pārliecību, un viņi izmanto savu politisko nostāju, kad mēs runājam par šo tematu. Viņi to izmanto, lai pret mums vērstu naida runu, un tā ir realitāte šeit Eiropas parlamentā, kur daļa deputātu pārstāv labējos spēkus un saka rasisma pilnas uzrunas. Romeo Francis tāpēc vēlas panākt, lai vēršanās pret čigāniem likumdošanā tiktu vērtēta tāpat kā antisemītisms.